Jā, bet vakar aizvadītajās Krievijas tā saucamajās prezidenta vēlēšanās par pašreizējo diktatoru Vladimiru Putinu balsojuši 87% vēlētāju. Tā liecina Kremļa kontrolētā nobalsojušo vēlētāju aptauju. Latvijā aktivitāte bijusi zema. Pēc policijas aplēsēm nobalsojuši ap 2% no visiem balsstiesīgajiem. Latvijas ārlietu ministrija norādījusi šīm vēlēšanām nav demokrātiskas leģitimitātes, jo tās nav bijušas nec brīvas, nec godīgas. Kā uz šo tā saucamo vēlēšanu iznākumu reaģēs pārējā pasaule? Un vai tas, ko mainīs pašā Krievijā un tās aizsāktajā karā Ukrainā? Jā, par to turpmākajās minūtēs izvaicāsim Latvijas transatlantiskās organizācijas valdes priekšsēdētājs vietniece profesora Žaneta Ozoliņa. Labrīt! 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 Ārlietu ministrija norāda, ka tā saucamajās vēlēšanām tām nav demokrātiskas leģitimitātes, ir iznīcināta opozīcija, apspiesti arī neatkarīgi mediji, nav neatkarīgi starptautisko novērotāju tur bijuši. Vai to, tā teikt, tautas valodā mēs varētu tulkot, ka Latvija neatzīst vēlēšanu iznākumu? Tautas valodā runājot, jā, taču ar šo rezultātu būs jādzīvo, neatkarīgi no tā, ka vadoties no dažādām starptautiskām normām, arī no tās prakses, ko paģēra demokrātiskas vēlēšanas, tās nevar uzskatīt par leģitīmām. Vai citas valstis varētu sakot arī tā, nu, konkrēti deklaratīvi pateikt, to, ka mēs nepieņemam, neatzīstam šo rezultātu, un, nu jā, vai tad tiešām tam nav nekāda ietekme. Patiesību sakot, mēs varam vilkt paralēles ar Aleksandru Lukašenko, savulaik diktatoru uzvaru Baltkrievijā, ko arī Eiropa neatzina, bet, nu, laikam jau... Politika ir politika, un politika balstās uz tiem principiem, ko katra valsts vai valstu grupa paziņo. Un attiecībā uz Baltkrieviju, gan Lukašenko vēlēšanām, gan arī tagad uz Putina tā saucamajām vēlēšanām, sakos gan individuālas demokrātisko valstu, dažādas notas un paziņojumi, gan arī Eiropas Savienība gatavojas nāk klajā ar šo kopīgo paziņojumu par to, ka šīs vēlēšanas nav bijušas leģitīvas. Bet vai tas vispār un ko tas, ja varētu kaut ko mainīt Eiropas attiecībās ar Krieviju? Nu, šobrīd Eiropas Savienības un Krievijas attiecības vispār ir tādā ļoti saudabīgā stāvoklī, gluži tāpat kā ikvienai demokrātiskai valstī. Ja? Tātad, nu, piemēram, Latvijai nav sava vēstnieka Krievijā. Šīs tādā diplomātiskā līmenī šīs attiecības ir ļoti, ļoti zemā līmenī. Vai kaut kas mainīsies? Noteikti nē, jo tādēļ, ka diplomātiskie kanāli kaut zemā līmenī tomēr ir jāsaglabā tādēļ, ka situācija var mainīties, ir nepieciešamība nodot kādus vēstījumus, ņemot vērā situāciju un Krievijas izraisīto karu Ukrainā arī šeit ir vajadzīgi kaut kādi sarunu mehānismi, jā, vismaz vēstījumu nodošanas mehānismi. Tātad šis zemais līmenis saglabāsies, bet es nedomāju, ka būs kādas radikālas pārmaiņas abu pušu nostājās. Tas par attiecībām runājot savstarpēji Eiropa un Krievija, bet pašā Krievijā, iekšēji. Vai tas var novest pie kā cita nekā līdz šim? Nu, dažādi minējumi jau gan izskanējuši, ka varbūt lielākas represijas, varbūt... Nu, varbūt Putinam kādas vēl citas jaunas stratēģijas padomā, kuras līdz vēlēšanām vajadzēja pietušēt un pieturēt. Nu, kā jau mēs zinām, viņš tagad ir ieguvis uz papīra šo tautas atbalstu, kas varbūt bija tieši tāpēc nepieciešams, ka nu, šo nosacīto leģitimitāti iegūt uz papīra. Jāteic, ka šeit ir noteikti vairāki iemesli kāpēc un kā un kas sakos tālāk, ja? Balstoties uz šiem priekšnosacījumiem. Tas viens priekšnosacījums un tā tendence tā, ko jūs gust minējāt, kas ir saistīta ar to, ka Putinam bija ļoti svarīgi nostiprināt savas pozīcijas tā iemeslu dēļ, ka līdz galam tomēr nebija skaidrs, cik liels būs tas sabiedrības atbalsts. Jo, protams, ka mēs nevaram teikt, ka visi 87% ir par Putinu, ja? Bet tas ir rezultāts arī, protams, šīm represijām, kas ir bijuši iepriekš, jo daudz cilvēki tomēr baidījās, ka ja viņi neaizies uz šo vēlēšanu iecirkni, tad varētu sakot kādas represijas. Otrā lieta ir tā, ka mēs turpināsim vērot represijas, kāda mēroga un kāda līmeņa viņas brūs, to ir šobrīd vēl pagaidām grūti pateikt, jo ir jāskatās arī, kāda vēl būs sabiedrības reakcija. Vai tik tiešām sabiedrība būs apmierināta ar šiem 87%, kas, protams, ļoti lielā mērā arī ir uzzīmēta 87%. Bet ir vēl viens aspekts, kas bija ļoti svarīgs Putinam.
cik lielā mērā viņš var turpināt karu Ukrainā un cik asiņainā metodē viņš to var turpināt. Jo tomēr šīs, lai arī nosacītās nelegitīmās vēlēšanas, viņas parādīja to, ka Krievijas sabiedrība pieņem to politiku, ko Putins īsteno pret Ukrainu. Un tādēļ šeit mēs varam vērot iespējams arī vēl lielāku agresiju pret Ukrainu, kas savukārt nozīmē, ka rietumu pasaulē ir jābūt daudz vienotākai, apņēmīgākai un arī ādrākai ieroču piegādē, lai Ukraina var sevi aizsargāt. Ja es domāju, pieņem iespējams ne tikai Krievijas sabiedrība, bet arī daudz citi politiķi. Mēs daudz runājam par pašu Putinu, bet ir arī tie, kuri stāv aiz viņa. Vai, ja, teiksim, būtu bijis nomaiņa prezidenta, vai tas vispār kaut ko diži daudz mainītu starptautiskās attiecībās, attiecībās pret Ukrainu? Tur redzat, ja mēs skatāmies kaut vai uz tiem potenciālajiem kandidātiem, kas, kuriem tika atļauts piedalīties un tēlot, ka viņi rada opozīciju vai vismaz konkurents Putinam, nu, tur jau nebija neviena vērā ņemam kandidāte, ja, jo viņi jau beigās paši arī par Putinu reklamēja savās kampaņās. Ja. Bet ja mēs hipotētiski iedomājamies, ja, ka būtu parādījies kāds, un tas kāds noteikti būtu no Putina līdzgaitniekiem, ja, tad šeit mēs nevarētu arī gaidīt kādas būtiskas pārmaiņas, jo es domāju, ka ļoti liela taisnība ir tiem Krievijas opozīcijas pārstāvjiem, kur šobrīd atrodas rietumos un kuri apgalvo, ka pārmaiņas Krievijā var gaidīt tikai tajā brīdī, kad sabiedrība arī viņas pieprasīs. Šajā brīdī Krievijas sabiedrība šo tomēr šīs pārmaiņas nepieprasa. Protams, tie ir arī ierobežojumi, kurus uzliek Putins ar visu savu karadarbību Ukrainā, bet jebkurā gadījumā šai te pārmaiņai ir jānobriest pašā valstī, pašos cilvēkos, ka viņi negrib turpināt tādā veidā, kā tas ir tagad. Jā. Bet kāpēc bez šiem ierobežojumiem jūsuprāt opozīcija vispār kā tāda Krievijā, nu, tai neiespējama? Tā opozīcija, kur bija iespējama, šobrīd atrodas rietumos, protams, kā ar Putina laipnu gadību. Un ja mēs skatāmies uz vēlēšanu rezultātiem rietumos, kur pārsvarā atrodas Putina opozicionāri, tad tur par viņu ir nobalsojuši tikai 20%. Ja? Tā kā tas ir rādītājs, ka opozīcija ir, bet Putins ir darījis visu iespējamo, lai šiem gadiem šo iekšējo opozīciju apspiestu vai to nosacītu opozīciju, kas pastāv, tā varētu teikt piebarotu un padarītu par sev lojālu. Līdz ar to tie, kas varēja kaut kādas pārmaiņas īstenot un viņu līderi, es atvainojos, ir noslapkavoti. Un savukārt tie, kur būtu ar mieru iet kopā ar šiem līderiem, viņi ir vainu rietumos vai viņiem tomēr ir jādomā par savu bērnu un mazbērnu likteni Krievijā. Tā ir tā zīlēšana starp praktisko un ideoloģisko. Mēs beigam, jūs minējāt, ka vajadzētu arī Eiropai būt vienotākai, apņēmīgākai, ātrāk rīkoties arī šiem ieroču piegādēm Ukrainai. Vai Eiropa vispār ir gatava nonākt līdz tādam totālam zels priekškaram ar Krieviju? Cik stingra tāda Eiropas dūra var būt, respektīvi? Jo no vienas puses mēs, protams, zinām, ka ambiciozāk ir vajadzīgs rīkoties, no otras puses, no ar kodolvalsti. Tomēr ir šīs runas un šie centieni. Vismaz vārdos tiek runāts sakaut Krieviju. Nu, kā izskatās kodolvalsts sakāve, nav precedenta. Ja mēs skatāmies tikai un vienīgi uz Eiropas Savienību, kā nošķirot viņu no ASV, tad principā, nu, pat ņemot kopā ar ASV, šis dzels priekškars viņš jau eksistē. Ja? Jo man ir grūti iedomāties, kurš šobrīd pie varas esošs politiskais līders, izņemot, protams, divus, uzskatītu, ka tas, kas notiek Krievijā, tas ir pieņemami, ka tas ir akceptējami un kā ar Putinu būtu iespējams normāls diplomātisks saruns. Tā kā faktiski tas priekškars jau ir nolaidies. Jautājums par to, cik tālu Eiropas Savienība būtu, ar mieru iet, ja notiktu kādas, nu, teiksim, militāras
provokācijas notiktu kodoli ieroču žvadzēšana, tad faktiski šeit Eiropas Savienība šobrīd jau ir daļa no NATO, jo līdz ar Somijas un Zviedrijas kļūšanu par NATO dalību valstīm, faktiski tas NATO svārsts Eiropas virzienā ir pārvietojies ļoti, ļoti spēcīgi. Un līdz ar to šeit nebūtu tikai un vienīgi Eiropas Savienības individuāla rīcība, bet tā jau būtu transatlantiska kā rīcība kopā ar Amerikas Savienotajām valstīm un Kanādu. Vai nu paši Eiropas smagsvari, cik tālu ir gatavi kādiem kompromisiem vai gatavi, kur iet? Jo nu, viens, kas Vācijas parlaments jau vairāk kārt balso pret Taurus šī taldarbības radījusi raķešu nodošanu Ukrainai, Francijas prezidents nu, tā diezgan atklāti mudina sabiedrotos, tomēr cītīgāk pieķerties Ukrainas atbalstīšanai, brīdina nepārtraukt atbalstu. Nu, šīs ir tās divas lielvalstis, kas tomēr diktē arī Eiropas politisko virzību. Jā, jā jums taisnība, bet redzu, šeit ir jāņem vērā to, ka katrs šis politiskais līderis, vai tas būs Scholz vai Macrons, viņi ir ievēlēti leģitīmās demokrātiskās vēlēšanās, un viņiem ir jārēķinās gan ar to politisko situāciju, kas ir katrā konkrētajā valstī, un arī ar elektorātu prasībām. Un šeit var ļoti labi redzēt, ka jo sabiedrība kļūst negatīvāk noskaņot pret Krievijas darbībām Ukrainā, jo savukārt politiskais līderis kļūst drosmīgāks, skaļāks un vairāk šeit darbojas kā līderis. Savukārt, kur sabiedriskā doma ir piesardzīgāk un arī nu, tā politiskā stratēģija ir nelabvēlīgāk, tur tas politiskais līderis ir spiests ņemt vērā arī to, kas notiek. Scholz gadījumā savukārt ir otrādāk, ja tur drīzāk tā politiskā tas politiskais izkārtojums ir tāds, kas pieprasa, lai tā darbība būtu drastiskāk. Bet savukārt viņš ir piesardzīgs šajā lēmumā, jo to pieprasa viņa politiskā partija, lai gan tur arī ir dalīšanās. Bet šeit ir jāņem vērā, ka tie līderi, kurus mēs saucam par Eiropas līderiem, viņi pirmkārt ir savu valstu līderi. Ja? Un viņiem ir jārēķinās arī to, kas notiek mājās. Vai ne? Tā kā šeit ir nu, tāda spēle starp tiem līderiem, kas sēž Briselē, vai ne? Un starp tiem līderiem, kas sēž galvaspilsētās. Un tādēļ ir ārkārtīgi būtisks Eiropas parlamenta vēlēšanas, jo Eiropas parlaments būs tas, kurš galu beigās apstiprinās Eiropas komisiju ar tās prezidentu, un tādēļ ir ļoti svarīgi, lai tajos atslēgas amatos tik tiešām būtu tie cilvēki, kur turpinātu to politiku, kas ir šobrīd uzlikta uz tādām diezgan stabilām sliedēm, jo iespējams tā ir atsevišķa saruna, bet ja mēs skatāmies uz pēdējām iniciatīvām, kas Eiropas Savienībā ir attiecībā uz drošības un aizsardzības politiku, tās ir ļoti būtisks. Vēl pavisam īsti ir arī vēl viena līdera krēsls ārkārtīgi svarīgs, kas atrodas pāri okeānam. Tur tātad šobrīd divi pretendenti uz gaidāmajām vēlēšanām Baidens un Trumps par iespējamo Trumpa atgriešanos šajā krēslā, ja mēs tā runājam. Cik daudz tas sapurina Eiropu, ja mēs runājam par, nu, par drošības jautājumiem, protams? O, ļoti sapurina. Es domāju, ka Eiropai šeit ir bijušas tāds divas zemestrīces. Ja? Viena zemestrīce ir notikuma Ukrainā, bet otra zemestrīce ir tā ļoti labā vēsturiskā atmiņa, kā bija, kad Trumps jau bija prezidents, un līdz ar to, domājot par to, ka varētu notikt arī viņa atgriešanās, tāpēc arī Eiropa turpina šo ļoti nopietno pievēršanos drošības un aizsardzības politikai. Bet, protams, laiks vēl ir līdz novembrim diezgan daudz. Es domāju, mēs piedzīvosim dažādas augšup un lejupējošas tendences, bet jebkurā gadījumā... Tiesas procesu vēl taču tieši tā, un mums vēl pavisam drīz, ja, tā kā vēl var būt visdažādākie notikumi, bet šobrīd izskatās nu, tā kā 50 uz 50. Nu ko, tik tālu, teiksim, paldies par ekspertīzi, par skatu, gan uz aizvadīto nedēļas nogali, gan arī tuvākā tālākā nākotnē. Vērosim, kā tas viss vijas tālāk. Paldies, ka atnācāt šodien. Paldies. Paldies. Profesora Žaneta Ozoliņa, arī Latvijas transatlantiskās organizācijas valdes priekšsādātāja.